Čellists Miša Maiskis teica, ka savos 75 gados izdzīvojis vairākas dzīves. Piedzimis Rīgā, vēl Padomju Savienībā, 22 gadu vecumā apcietināts, bet vēlāk izveidojis starptautisku karjeru un kāpis uz skatuvēm prestižākajās koncertzālēs. Savus gadus skaitu no 1972. Gada 7. Novembra, kad iebraucu Vīnē dodoties uz Izraēlu. Man bija jāsāk jauna dzīve pilnīgi no nulles. Nerunāju angliski, nebiju spēlējis čēlu 2 gadus. Tad sākās mana otrā dzīve. Dzimšanas diena katru gadu ir ikvienam, tāpēc šogad man daudz būtiskāka jubileja ir 50 karjeras gadi. Jubilejas koncertā atskaņotā mūzika, paša vārdiem runājot zelta repertoārs, bija Mocarta, Haidna, Bruha un Čaikovska radīta. Taču Maiskim ir virkne tuvu komponistu un skaņdarbu, bet tuvākais žanrs, lai arī pats tajā nespēlē, esot džess. Es nespēlēju neko, ko neiemīlu. To nevar notēlot. Ja tu gribi sasniegt ne tikai klausītāja ausis vai prātu, bet arī sirdi, tavai mūzikai ir jānāk no sirds. Tāpēc ir jāspēlē ar mīlestību. Tas ir ļoti vienkāršs noslēpums. Jo jau ilgu laiku pirms Beatlesiem bija zināms, ka viss, kas cilvēkam vajadzīgs, ir mīlestība. Visi dzīvnieki ir vienlīdzīgi, bet daži ir vienlīdzīgāki par citiem. Maiskis šo Orvela citātu attiecina uz Latviju, jo tai viņa sirdī ir īpaša vieta. Es šeit esmu dzimis, un lai gan nodzīvoju Latvijā tikai 14 gadus, es ar lielu prieku vienmēr esmu atgriezies, kad bijusi tāda iespēja. Šodien pat man bija tāda veiksme, ka pirms koncerta bija labs laiks, un man sanāca aiziet līdz pludmalei, ko es ļoti labi atceros no bērnības. Man bija maz laika, bet es pat ieliku bildes sociālajos medijos ar jūru un kajā. Raugoties nākotnē, čelists atzīst, ka vēlas turpināt muzicēt un saglabāt mūžu garu, un to novēl arī citiem. Palieciet jauni. Saglabājiet deksmi, lai ko arī dzīvē darītu. Manuprāt, tā ir vissvarīgākā lieta. Un dariet to ar mīlestību. Pēc pāris nedēļu brīvdienām ar ģimeni Miša Maiskis atkal uzstāsies Eiropā, Āzijā un Amerikā. Viņa koncertu grafiks ir blīvs un piepildīts. Bet ar mākslinieku Dzintaru koncertzālē tikās Anete Ašmane-Vilsone, Artjums Kočarjans, Latvijas televīzija.